Eduards Veidenbaums bija 1,59 m garš. Lūk. Nu, Kārlis bija nedaudz, nu, pavisam nedaudz garāks. Jā, Eduards pīpēja īpaši smirdīgu tabaku. Kārlim bija tuberkulozes, viņš nesmēķēja nemaz. Eduardam šausmīgi patika izskauties. Kārlis bija savaldīgs. Jā, Eduardam ļoti viegli padevās matemātika, valodas. Kārlim nedaudz grūtāk. Jā. Eduards bija galīgi nepraktisks sadzīvē. Kārlis īsts saimnieks. Nu, neviens ne otrs nebija nekāds skaistuļi. Abiem bija grūtības attiecībās ar sievietēm. Eduards spēlēja violi. Kārlis flautu. Abi gribēja mācīties. Un abi klusībā rakstīja dzeju.